lidmašīna, lidmašīna. Mēs redzam lidmašīnu. Kaut kur tūlīt būs arī lidmašīna. Lūk, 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 lidmašīna. Visi pamāj, visi pamāj. Lidmašīnai zemais lidojums virs Rīgas centrā. Latvijas karoga krāsās lidmašīna. Tur sēž iekšā Latvijas hokeja izlase. Un pavisam drīz jau mēs redzēsim viņus šeit pie brīvības pieminekļa, kur visi ir sanākuši pateikt viņiem paldies par sasniegumu. Ļoti, ļoti skaisti. Met veselu loku virs Rīgas centra. Kas to būtu domājis, ka viena hokeja izlase ar savu vēsturisko panākumu var likt arī pasažieru lidmašīnai vienkārši izlidot kārtīgu aplīti gar līdzutējiem. Gar brīvības pieminekli. Kas zina, vai tas ir ūdens vai šampanietis, mums šampanietis jau būtu pārāk dārgi noteikti, bet nu mūsu puiši ir pelnījuši šampanietis. Protams, šampanietis, es domāju, hokejistiem nav mīļākais dzēriens, to mēs redzējām ģērbtuvē, tas bija nopelnīts Latvijas alus. Un šeit mēs redzam Latvijas hokeja izlasi ierodoties mājās pēc ļoti gara un grūta turnīra, nu, neteiksim ļoti gara, bet... Grūta, jo 10 spēles bija aizved 20 dienās nepilnās, un tad jāsaka, ka ar tik grūtām cīņām, ar Artūru Šīlovu, kurš atzīts tikai par 5. Vārtsargu vēsturē pasaules čempionātā par vērtīgāko spēlētāju. Un tātad viņš kā vārtsargs tika atzīts. Un 4. Reize par šādu spēlētāju nominēja cilvēku, kurš pat nav spēlējis finālā. Tas vien liecina to, cik labs bija Artūrs Šilovs un cik labi bija vispār Latvijas aizsardzības līnija. Un, protams, arī visa komanda, sākot ar treneriem, beidzot ar medicīnas personālu. Jā, emocijas no uzslavas, no mediju puses. Nu, es domāju, ka pabaldīsim šo Latviju saukli par godu bronzai. Latvija! Ļoti daudz Rīgas lidostas darbinieki arī šeit ir ieradušies un šobrīd hokejisti uztaisīs kopbildi un tad jau uzreiz liekas iekšā busos. Mums šeit ir salikt norobežojumi un tāpēc mēs netiksim pie pašiem hokejistiem, bet nu jā, redzam visus varoņus. Mīgs Indrešs tiešraidē, tā kā es jau dzirdēju no kolēģiem pirms lidojuma, liela daļa no hokejistiem bija tiešraidē savās sociālajās platformās, lai dalītos ar saviem sekotājiem par pieredzi, atbildētas kaut kādiem jautājumiem un, protams, arī iemūžināt šo mirkli, šo vēsturisko mirkli, ko paši ir nopelnījuši.